Liepājā ir daudz jauno censoņu, kas nesen pavēruši mūzikas pasaules durvis. Vairākas blicas mēģinājums aizvada vaduguns telpās. Viena no tiem ar diezgan skaļu nosaukumu ACDC Teens, kuru grupai devis Liepājas mūziķis Tomas Sklēns, jo tieši viņš ir ACDC Teens skolotājs. Puiši, spēlējot leģendārās rokgrupas ACDC gabalus, jau plūkuši pirmos laurus konkursos, bet nākotnē jau zem cita nosaukuma sapņos atcerēt un izpildīt paši savas dziesmas. To nosaukumu laikam es viņam piekabināju, jo... Tā bija, ka viņi mācījās pārstrāv visus ACDC dziesmas, un... Tad bija mums jāuzstājās, un nevarējām izdomāt, un es izdomāju, ka viņi būs ACDC Teens. Bet nu, tas ir tikai patreiz tas nosaukums, protams, ka ne uz visu laiku. Mēs aizraucām uz Lietuvu. Mums nebija vispār grupas nosaukums, un mēs bijām grupa Liepāja. Un tā mums vienkārši Tomas vienu dienu pateica, ka mēs būsim, Lietuvā jau bija tāda grupa kā laikam ACDC Project, tad mēs bijām ACDC Teens. Es tikai no 3 gadu vecuma pirmo reizi dzirdēju roku mūziku, mani nepatīkās, un tad es kaut no 4 gadu vecuma jau gribēju ģitāru mācīties. Nu, tad tu arī sāk spēlēt, ja? Tad es sākumā iesāku spēlēt, mācīties tika klavieres, un pēc tam es tika... Tēc man bija tik apsolījis, ja es tur būšu iemācījies tikai 3 vai 4 skaņdarbus, viņš man akustisko ģitāru. Tā kā no viena drauga paņems to izdarīju, un tad es sāku mācīties akustisko ģitāru. Man patīk, ka citi ģitāristi atros soliņš spēlē, un es ar tā gribēju spēlēt. Un tagad kaut kas sanāk jau? Es bez ģitāru spēlēju kopš oktobra.
Septembrī. Nē, tas nebija vēl. Nav sarežģīti tik īsā laikā, kad cilvēki... Nē, es akustisko ģitāru diezko ilgi spēlēju, kādus 5 gadus. Es neatceros. Augstā dzīvi. Jā. Skaidrs, bet tad tev varētu teikt, ka tev vienkārši spēlē to bazitā, tāpēc, ka viņi jāspēlē, tāpēc, ka... Nē, nu, no sākuma spēlē, tāpēc, ka viņi man bija jāspēlē, bet viņi man nevatikās. Es tagad arī gribu nopirkt bazitā, tikai man no nauda. Man diezgan salnīgi maksā, ne? Jā. Sazviedosim. Lai pacieties. Es klavieres spēlēju, un bungs es sāku mācīties, ka nesē. Kāda tu sanāk tas viss? Tā. Mūzikas tālāks. Nu jā, mūzikas skolā es gāju privātas stundas pie bungas skolotāja, kas bija, tas bija Iecevā. Es tikai nesam pārcēlos uz Liepāju. Tad tā, tur bija pieejams bungas. Tad jā, nezinu, man bungas jau patika no sākuma. Ģitāra tāpat tā kā Juris, bet... Tikai... nu, ritma versija tām visām dziesmām. Es sāku dziedāt baigi sen. ļoti sen, jo man tas vispār ļoti patīk. Es jau kopš bērnības mājās uz laiku klausījos mūziku tā un dziedāju līdzi. Un jā... Nepatīkās. Es atnācu, man viņi paklausījās, viņiem patika un man pieņēma. Tā, un tad mēs tagad cīnāmies visi kopā. Process jau ir tāds, ka pārsvarā ir tā, ka viņi mājās diezgan cītīgi sagatavojās. Jau, un nu, šeit mēs tikai nu, mēģinām visu to salipināt kopā, tā īsti. Viņiem mani visvieglāk patiesībā, jo nu, viņi arī mājās dara kaut ko, ne tikai šeit. Jā, mēs dzirdam, tur jau viss notiek. Tas nav ieraksts uzlikts. Nē.
viņi, man liekas, labi visi kopā. Un tas arī ļoti labi, jo citreiz ir tā, kad sanāk 5 ģēnī un nekas nesanāk. Un sanāk vienkārši puikas, kas kaut ko dara, un viņam sanāk. Un man liekas, ka tas lielais plus viņiem tas, ka viņi kā grupa, nevis kā viens līderis, un kas tur velkās viņiem pakaļ. Mēs te Liepājā bijām tā kā uzvarētāji, negluži uzvarētāji, bet bijām, mēs tikām tālāk uz Rīgu. Un tur bija visi Latvijas bērni jaunatnes centri, ansambļi, skatu festivāls, un tur mēs atkal uzvarējām. Nu jā, man puikas dabūjas vairāk mūtas. Kā varbūt ir sajūta skolotājiem, braucot līdzi un redzot, un kad izdodas un sanāk? Nu, forši jau. You shook me all night long un how way to hell. Mēs domājām, 50 lats. Tavam būs jāizbrauc tādā avankārtā. Ko darīsiet, ka 50 latiem basēm nesanāks? Nē, Lombardā sanāk. Jā. Aizbrauks uz to veikalu, nopirks kaut kādas noderīgas lietas ģitārām. Elvim kaut ko nopirka. Daudz jādējā. Bija tas individuālie, kas bija labākā bals, ģitārists un bunzinieks. Un bunzinieks labākais es. Tomas, viņš ir Čerino tāds grupas klējos vērtēt līmes un to, ka viņš jūs māc. Līva bija super, ideāli. Tas ir tas ķirsītus saldē. Jā. Tas ir labi. Bet viņš mums neļauj spēlēt neko no līviem. Kāpēc? Es nezinu. To viņš jau nav teicis. Tomas, nu kā? Tas jau viņš jau pats pieredzējis grupā bijis un tāpēc viņš jau zina, kā visu vajag. Un, nu jā, viņš jau tā šiet bez viņa, tie arī panākumi nebūtu. Jā, citreiz jau mēs drillējam pa savam, kā tur patīk viss, bet viņš pasaka, nē, vajag tā. Viņš tāds stingrs skolotājs ir, vai ne? Nav tik traki. Viņš ir forš. Forš, jā. Ģeniāls skolotājs visiem. Man vispār roks nepatika, bet tad man uzaicināja Jurītis, lai mēs bišķi paspēlējām, un tagad es klausos mājas roku. Man patī. Tas viss sākās tikai pagājušajā vasarā. Nepatikās tā viena dziesa, mēs īdīsīt, tas Black and Black. Back and Black. Mēs vēl viņu nemākam spēlēt īsti labā. Es māku. Es domāju, ka viņi vēl jauni, un man liekas, ka pilnīgi pareizi, ka viņi spēlē tādus smagu, pareizi mūziku. Un ja viņi spēlēs vēl kādu laiku, tad viņiem tas arī iesies, un arī viņi paši radītā mūzika, es domāju, ka būs arī apmēram tāda pati. Man ir daudz arī tetovējumu, arī šīs pieņemsim. Pats noļīvē. Mūzika ir man dzīve. Tas ir ļoti nopietni, jo jā, nu, mūzikas pamest netaisos. Es arī negribu pamest. Pagaidām viss atmierina. Viss, ar ko es nodarbojos, viss, ko es daru. Mūzikas jomā tieši. Un,
Man patīk. Forši? Ko man lai jums viss izdodās?